Bonusa tēma. Kas jādara, lai uzzīmētu punktu? Ja dažreiz jums tiek dots, piemēram, sava cēlēca, fokusa attālumi, mazliet šķibi uzzīmē, fokusa attālumi, un tad jums ir dots punkts. Ja? Un ir pateikts, lūdzu uzzīmēt šo punktu. Un tad viss, mēs varam zīmēt tikai vienu līniju, un šis punkts ir šeit stāv, un nezinu, ko darīt. Nu, ir neliels veids, bet viņš ir tāds mazliet hardcore. Ir vēl vieglāks veids, bet jūs padomājat par to paši. Vispirms jūs uzzīmējat jebkuru staru. Šis ir veids labs, tāpēc, ka ar viņu var uzzīmēt jebkuru staru. Tad jūs uzzīmējat fokusa plāknī. Vienkārši paņemiet līniju, kura ir iet caur fokusu un viņa ir perpendikulāra galvenai asī. Un tad jūs uzzīmējat optisko blakus asu. Tā iet paralēli jūsu staram, bet cauri, caur lecas vidu. Šādā veidā. Jā, viņa iet paralēli manam staram, bet iet cauri lecas vidu. Un tad šis stars stars. Viņam ir jāiziet, es uzzīmēšu, mums punkts būs melns, jā, un stars, viņš izies šim te punktam cauri. That's the rule. Jā, un viņš ies tālāk kaut kur. Un tad tur, un otrs stars, protams, mēs vienmēr varam zīmēt cauri lecas centru, kurš iet šeit. Un tad mūsu punkts tiks attēlots šeit. Izīmēmi. Nav super viegli, bet var atcerēties, ja gribat. Vēl viena ir izkliedētāja lēca. Un atkal mums ir fokus, un mums ir punkts. Viņš stāv kaut kur šeit. Atkal daram kaut ko līdzīgu. Mēs zīmējam staru, kurš iet cauri. Bet tagad viss ir it kā otrādi. Mēs, jā, mums ir stars. Mēs paņemsim šito fokusu. Jā. Un tad mēs paņemsim blakus as. Par to es pastāstīšu vēlāk.